Re! Viss ēters ir te! Sadarbojoties iekšlietu ministrijai, Valsts policijas koledžai, Rīgas Stradiņa universitātei un arī Latvijas universitātei tiks veidota iekšējās drošības akadēmija, un tieši šodien puses parakstīs līgumu par tās dibināšanu. Akadēmija ir plānots gatavot plašu speciālistu loku, bez tam tās vajadzībām ir plānots izbūvēt jaunu mācībēku Rīgā Ezermalas ielas ēku kompleksā. Esam sazinājušies ar iekšlietu ministru Kristapu Eklonu. Labrīt! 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 Ziniet, kādu jūs sardzat tieši jaunā šī konsorcija, kas sauc iekšējā drošības akadēmija izveidošana, tas būs savā būtībā kaut kas vairāk, tālāk nekā kādreiz likvidētā Valsts policijas akadēmija, vai nu kaut kā apmēram uz to pusi? Jā, šo gājienu mēs patiešām beidzot izdodās mums labot to, tomēr manās domās kļūdu, kas tika pieļauta, ka tika slēgta policijas akadēmija. Un šobrīd mēs viņu neapšaubāmi atjaunojam jaunā kvalitātē, bet varētu teikt citā līmenī, atbilstoši jau mūsdienu prasībām un mūsdienu situācijā arī izglītības jomā kopumā, tieši apvienojot resursus un piesaistot labākos pedagogus un piesaistot Eiropas finansējumu infrastruktūras izveidei. Bet tas neapšaubām ir jauns kvalitatīvs izrāviens un spēcīgs atbalsts iekšējās drošības un arī cita tiesības sargājušā iestāžu profesionālajā sagatavošanā. Kā jūs teikt, kas ir šie, šobrīd tie būtiskākie trūkumi šajā brīdī, ko attiecīgi tad novērstu šīs jaunās mācību iestādes izveide? Kā jau minēju, policijas akadēmijas slēgšana neapšaubām ilgtermiņā ietekmēja mūsu profesionāļu gan piesaisti, gan izveidi, varētu pat teikt tā. Un mums sāk trūkt atsevišķi, izteikt atsevišķās jomās, izmeklēšanas jomā, pirmtiesas izmeklēšanā, sāk trūkt profesionāļi. Šis ir absolūti akūts jautājums par to, ka mums ir nepieciešami specifisku jomu profesionāļi. Mums nav pilnībā neapmierintās izglītības līmenis vai tā izglītības specifika, kāda ir pilnīgi civilās iestādēs. Mums tomēr ir vajadzīgi ar izglītību ar zinām specializāciju un to arī nodrošinās jaunais konsorcijas piesaistot labākos pedagogus. Jūs pieminējāt Eiropas finansējumu, kas arī tiks piesaistīts. Kāds ir tas naudas apjoms, kas ir vajadzīgs gan šī konsorcija startam, gan arī pēc tam igadējai darbībai? Vai tas ir tā jau pietiekami skaidri aplēsts? Ir aplēsts, es nenosaušu būt precīzi summas, bet ir skaidri aplēsti šobrīd nepieciešamās naudas apjomi un piesaistīti arī finansējuma avoti. Kā teikt, tur ir gan nacionālai, gan Eiropas finansējuma avoti, un lai mēs varētu šo projektu veiksmīgi īstenot, pirmais uzdevums neapšaubām šobrīd būs pa ziemu un nākošo pavasari vasaru izveidot programmas kopīgas, par kurām ir panākt jau vienošanās ka par kopīgiem mērķiem ar mūsu partneriem, un tai būs citīgākais darbs pie programmā un neapšaubāmi, dziļi problemātiskā situācija, mēģināsim labot ar infrastruktūru. Tas, kas ir kopīgais mums tātad, nega problēma visā iekšējā drošības jomā kopumā, bet šeit neapšaubām tas ir ļoti būtiski, un lai mēs jaunieši nāktu mācīties uz mācību iestādi, viņiem ir jāredz un jāspēj nodrošināt labākos apstākļus. Un tikmēr pa šo laiku, pa šiem gadiem, kamēr viņi mācīsies, mums būs laiks beidzot savest kārtībā arī iekšējās drošības pārējās visas telpas un iestādes un infrastruktūru. Sakiet, lūdzu, kad tad īsti iekšējās drošības akadēmija tiešām vērs durvis studentiem un uzņems pirmos studējošos? Mēs ļoti optimistiski skatāmies uz to, ka nākošajā mācību gadā, attiecīgi nākošajā gadā 1. septembrī, mēs varēsim uzņemt jau pirmos pirmos klausītājus un sākt viņu izglītošanu. Bet tas vēl nebūs jaunajā ēkā Ezermalas ielas kompleksā, tur tas būs ilgāks vēl periods, kad šo izveidot? Tas noteikti prasīs drusku ilgāku laiku, lai mēs izveidotu jau jauno mācību korpusus, bet mēģināsim pagaidām apvienot un rast risinājums šai situācijai, tai pārējais